Re, viss ēters ir te! Jā, un ko tad rāda dati par Covid izplatību un kādas ir prognozes par to, gatavu plašāk pastāstīt Joze? Jā, Jāni, pārlūkojot šos datus, šie dati skaidri rāda, omikrons ir lipīgs un izplatās sasniedzot tik augstus saslimšanas rādītājus, kādi līdz šim vēl nav bijuši. Tā pagājušā gada novembra Covid izplatības šobrīd pīķis, kas toreiz bija 17 tūkstoši inficēto nedēļā, salīdzinot ar aizvadīto nedēļu, vairs nešķiet pat tik daudz. Tātad pagājušā nedēļā kopā ir atklāti vairāk nekā 31 700 gadījumu, tātad ļoti tuvu 32 tūkstošiem inficēšanās gadījumu un salīdzinot ar vēl nedēļu pirms tam divreiz vairāk. Šie dati epidemiologiem liek izteikt sekojušas prognozes. Ja mums iepriekšējo 7 dienu laikā gadījumu skaits dubultojas un mums nav pagaidām nevienas iezīmes par to, kā slimība varētu mazināties, ne citas valstis, ne mūsu pieredze par to vēl neliecina, tas nozīmē, ka gadījumu skaits šonēdēļ vidēja diena varētu būt 9 tūkstoši, un dubultoties tas nozīmē, ka 63 tūkstoši gadījumi nedēļas garumā varētu būt piefiksēti visticamāk. Jā, tātad izplatības prognozes šai nedēļā ir vēl divreiz vairāk Covid gadījumu nekā aizdītajā nedēļā, te jūs 63 500 gadījumu, šeit gadu mēs redzam 63 494, un arī ar šo tumši zilo svītru redzam šis spējais lēciens. Kas ir inficētie? Šobrīd atbilstīgi datiem varam secināt, ka liela daļa no tiem ir skolās. Tātad sadalot šos visus inficētos pa vecuma grupām, visvairāk gan pēc skaita, ko redzat arī šajā grafikā, gan sadalot uz 100 tūkstošiem attiecīgi. Vecuma grupā ir cilvēki vai jaunieši vecumā no 10 līdz 19 gadiem, un jāteic, ka diezgan daudz un augšs rādītājs ir arī bērniem vecumā līdz 9 gadiem. Bet labā ziņa arī ar omikronu izplatību ir tā, ka, protams, to kavē vakcinācija. Tāpēc salīdzinot inficētos uz 100 tūkstošiem vīrusu izplatības starp nevakcinētajiem ir plašāka nekā starp vakcinētājiem, un balstu vakcinācija vēl būtiski samazina šo iespēju inficēties, un šeit arī redzam šos salīdzinošos rādītājus. Un datus, kas to ataino. Daudz runāts arī par to, ka omikrona gadījumā iepriekš izslimots Covid nepalīdz. Ja pirms tam no visiem saslimušajiem 1 līdz 2% bija jau ar iepriekš izslimojuši Covidu, tad aizdītajā nedēļā otrreiz ar Covid ir inficējušies jau gandrīz 7,7, tātad gandrīz 8%. Pie šīs augstās inficēto skaitu datu bāzes arī ir kāda labāka ziņa. Vismaz pagaidām hospitalizēto Covid pacientu pieaugums nav tik strauši. Pēc jaunākajiem datiem stacionēti ir 765 cilvēki. Un tas ir pieaugums, bet šeit arī var redzēt, cik pacientu slimnīcās nonāk tieši ar Covid pamatdiagnozi. To tad mēs redzam, Covid pamatdiagnozi ir šo zilgano krāsu, tad mēs redzam, ka proporcionāli pret to, ar kādu citu pamatdiagnozi cilvēki nonākuši slimnīcā, šī proporcija ir ievērojama. Un tā 5. Janvārī, ja mēs skatāmies uz šiem datiem, kad omikrons tikai sāka ieskrieties, katrs 5. Slimnīcā nokļušais bija ar citu pamatdiagnozi. Tad no šodien hospitalizētajiem 3. Daļai pacientu Covid nav iemesls, kāpēc cilvēks ir primāri nokļuvis stacionārā. Jāni.